radio klausītāji un skatītāji. Mēs esam Latvijas Kristīgā radio dievkalpojumā pie tā kunga galda. Tas nozīmē, ka šodien būsim kopā un arī baudīsim svēto vakarēdienu. Būt pie tā kunga galda, tas nav tā pavisam vienkārši. Es zinu, kad ir uzskats pasaulē, ka visi ir Dieva bērni. Dieva vārds to tā nesaka. Dieva vārds saka, ka Dieva bērni ir tie, kas ir atzinuši Jēzu Kristu kā Dieva dēlu. Tie, kas ir nākuši pie tā kunga un sacījuši, kungs, es gribu, ka tu piedod manus grēkus. Es gribu, ka tu piedod to, ko es esmu darījis, nezinādams, nepazīdams tevi. Un tad tas kungs dara jaunu. Cilvēks piedzims no augšienes. Un tad viņš var nākt pie tā kunga galda. Amen. Slava Dievam! Mēs šodien, kā vienmēr, un man ir prieks, ka brāļi Jānis Ozolnkevičs un Jurs Doveiko ir šeit. Un domājot par šo laiku un arī lasot, kas notiek tepat pie mums Latvijā un kas notiek pasaulē. Šodien mūsu dievkalpojumu vēlos iesākt ar lasījumu no 1. Pētera vēstules 4. Nodaļas. 1. Pētera vēstule 4. Nodaļa, sākot ar 7. Līdz 11. Pantam. Visu lietu gals ir tuvu klātpienācis. Tad no topiet saprātīgi un modri Dievu lūgt. Par visām lietām, lai jums būtu sirsnīga mīlestība citam pret citu. Jo mīlestība apklāja grēku daudzumu. Esiet viesmīlīgi cits pret citu, bez kurnēšanas. Kādu katrs dāvanu saņēmis, ar to kalpojiet cits citam, kā labi dažāda veida Dieva žēlastības namturi. Ja kāds runā, tad kā Dieva vārdus. Ja kāds kalpo, tad kā ar to spēku, kuru Dievs piešķir. Ka visās lietās Dievs tiktu pagodināts caur Jēzu Kristu. Viņam pieder gods un vara mūžu mūžos. Āmen. Lūksim Dievu. Tēvs mīļais, mēs Tev slavējam un pateicamies, ka Tu dod spējas, ka Tu dod talants, ka Tu dod žēlstības laiku, ka Tu dod savu svēto garu, kas mūs pārliecina par grēku un patiesību. Dievs, paldies Tev par to. Paldies, ka Tu mūs dari par saviem bērniem. Paldies, ka mēs drīkstam nākt šeit pie Tava galda. Halleluja! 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 Mēs priecājamies būt Tavu bērni. Kad dāj žēlstību. Un tas viss tādēļ, ka Dievs, Tu mūs mīlēji un atdevi savu dēlu kā upurjēru, lai mēs neciedīgi būdam dzimuši grēkā, iedzimtā grēkā, varētu būt brīvi un nākt pie tā kunga galda. O, Tevs, kāda slava, kāda žēlstība, kāda godība. Kungs, paldies Tev par to. Es lūdzu šajā brīdī par ikvienu, kas ņem dalību šeit, kas ir kopībā pie Tava galda. Kungs mīļais, palīdz mums to darīt ar nopietnību. Šķīsti mūsu domas, šķīsti mūsu darbus, šķīsti mūsu valodu, ko esam runājuši nepareizi. Kungs, šķīsti Tu. Tavs mīļais. Mēs pateicamies, ka Tu mūs tērpi baltās drēbēs, lai mēs esam cienīgi nākt pie Tavu galda. Kungs, paldies Tev par to. Paldies Tev. Mēs pateicamies par Tavu klātnību. Gan šeit, gan visās vietās, tur, kur šobrīd klausās, klausītāji, skatās.
Dievs, paldies Tev par to. Mēs lūdzam, un Tu esi svētais gars, kas esi visur. Un tā ir žēlstība, kungs. Bez Tevis nav nozīmes nākt pie galda, bet Tu esi tas, kas esi šeit. Paldies Tev. Svētī, kungs, svētī. Svētī šos brīžus, kad lasīsim Tavu vārdu. Svētī šos brīžus, kad domāsim par to, kad runāsim par to. Svētī to brīdi, kad būsim, lauzīsim maizi un ņemsim biķeri. Es lūdzu Tavu svētību. Jēzus Kristus vārdā. Amen. Amen. Lava Dievam, mēs esam Dievam namā, jā, tā varētu teikt, un esam pie tā kunga galda. Slavu Dievu. Ejot stauri šai dzīves, es ievērošu dažādas lietas. Man ļoti patika kāda mācītāja raksts, kur ir tāds vārds Strādos. No tā esat atvasināts tradīcijas. Un es tā padomāju, man pēkšņi tā radās tādas drausmīga nojauta. Ziniet, kāda bērnu nes dievnamā, tāpēc, ka ir tāda tradīcija. Iesveicis mācību, tāpēc, ka ir tāda tradīcija. Draudzēs, kur kristi pagremdējot, kristi tāpēc, ka ir tāda tradīcija. Un daudz, kas notiek pēc tradīcijas. Dieva vārds Jēzus teica šiem te farisiem, raksto mācītājiem, mīļie draugi, tradīcija neder, ir Dieva vārds, ir Mozes bauslība. Jūs pēc saviem likumiem, tas ir pēc tradīcijas, to dariet. Tas ir ļoti bīstam. Es nesaku, ka tas ir slikti, bet tradīcija ir tradīcija, kura nav balstīta, kura nevienmēr ir balstīta Dieva vārdā. Un vērojot un sarunājot ar cilvēkiem, es nonācu pie secinājuma. Pirmkārt, cilvēkiem nav pilnīgi nekāda saprašana pa jaunpiedzimšanu. Pilnīgi nekāda. Kā man kāda kundze teica, kā tas var būt? Viņš ir tik svēts. Un kā es varu iet pie viņa? Kā es varu iet pie viņa? Mēs rāgri paskaidrojam pretēji. Mēs teicam tā. Gluži otrādi, viņš nāk pie jums. Viņš nāca no debesīm pie jums. Un kāpēc viņš nāca? Viņš nāca tāpēc, lai paņemtu manus un tavus grēkus. Par tiem samaksātu pilnu cenu ar savām asinīm, jo bez asins izliešanas nav grēku piedošanas, viņš to izdara un uzņem. Un tas mums jāapzinās, ka viņš nāca pie mums. Un tur ir rakstīts, Jāņa evaņģēlija, un cik viņu uzņēma, tiem viņš deva varu kļūt par viņa bērniem. Tātad, ja atklāsim grāmatu, ja rakstīts, es stāvu pie durīm un klaudzinu, un kas atvērs, bet tā es iešu, un vakarēdien turēšu. Dievs nāk pie mums, pie cilvēkiem, viņš nāk, un viņš vēlās mūs darīt brīvus.
Nu ko? Nu kā tad viņš mūs var grib darīt brīvus? Es iesākšu mazliet no tālienas. Mateja 23. Nodaļā, 25. Pants, kurš skan sekojoši. Vai jums rakstu mācītājiem farisei jūsu liekuļi, jo jūs šķīstat kausu un bļots ārpusi, bet no iekšpuses tie ir pilni laupījama un negausība. Saklo farisei, šķīstība briež kausu un bļots iekšpusi, lai arī ārpus, lai arī to ārpusi top šķīsta. Tātad šeit ir ļoti skaidri un noteikti pateikts tas, kad jautājums ir par iekšējo šķīstību. Lai jūs varētu vairāk saprast to, tad es paiešu mazliet apakaļ no 25. Nodaļas uz 15. Mateja nodaļu. Un šeit Matejs runā, no kā tad mēs šķīstamies. Jo, un te ir Mateja 15. Nodaļa, 19. Pants saka tā. Jo no sirds iziet ļaunas domas, slepkavība, laulības pārkāpšana, nešķīstība, zādzība, nepatiesa liecība, zaimi. Tas viss sagāna cilvēku, bet ēšanā nemazgātām rokām cilvēku nesagāna. Un tas pielēsīja klāt to pēdējo pantu. Dargais klausītāji, ievēro, kā ir ar tevi, kā ir tavā sirdī? Vai no tavas sirds nāk ārā viss šīs lietas? Ļaunas domas, slepkavības, laulības pārkāpšana, nešķīstība, zādzība, nepatiesa liecība, zaimi. Ja mēs atšķirtu vaļa Jēkaba vēstuli, Jēkabs saka tādus vārdus. Bet ja jūsu sirdī ir rūgta skaudība un ķildas un citas lietas līdzīgas, tad tāda gudrība nenāk no augšienes. Tā nāk no kurienes? Tā ir no Sātana. Un te tātad mēs lasām, mēs te redzam, tātad apustu Jēzus runā par to, kā šīs gudrības, kas nāk no sirds, dusmas, zaimi, ķildes, šķelšanās, kā tas nāk no Sātana. Un tad kā no tā vaļā tikt? Jūs sakiet, jo kā mēs lasām galatiešiem, tur ir rakstīts, kas tādas lietas dara, tu tas debesu valstību neiemantos. Ja Jēkabs saka, ka tas ir no Sātana, tad pilnīgi skaidri debesu valstību neiemantot. Kā no tā tikt vaļā? Tas ir nopietnis jautājums. Šeit ir tā, kad mēs, ko mēs darām? Mēs ejam pie Jēzus. Un atkal ir tāds problēma ar kristībām. Pēc tradīcijas nokristījās, pagremdēja, nokristīja viss kārtībā. Es parasti teicu bieži vien tā, iekāpa savs grēcinieks, izkāpa slapš. Kur ir iemesls? Tas, ko mēs dzirdējām pašā sākumā, ka tu nāc pie Jēzus, nevis tradīcijas pēc, bet tu saki, kungs, lūdzu, piedod man manus grēkus. Šķīsti man no visiem grēkiem, ja pareizā sakot, ka Jēzus ir pienācis pie tevs, un viņš runā tavā sirdī par taviem grēkiem, tad nekavējies viņus nolikt, nekavējies no viņiem brīvs kļūt. Jo cilvēks tā, kā, tad nu, es nokristījos, bet viss jau palikt pa vecam, tas ir apmēram tāpat, ka mēs noslēdzam kādu līgumu, un es tagad esmu tāds, kāds es esmu, un līguma otra puse arī tāda paša, un tagad mēs kopā gribam kaut ko darīt. Pie Dieva tā nav. Mēs sakam, tā ir sirds derība ar Dievu. Un te ir jāsaprot tas, kad mēs slēdzam sirds derību ar Dievu, tad te ir runa, ko Jēzus teica Nikodēmam, tev būs piedzimt no augšienas. Tātad, ja tu esi piedzimts no augšienas, tas nozīmē, viss tas vecais, tajā sirdī, kas tiem ļaunas domas un visādas problēmas, tās ir likvidētas. Apustulis Pāvils saka, jūs vairs nekas nesaista pie miesas, ja jums būtu jākalpo viņam. Bet mēs esam cilvēki, un mēs, jāteic tā, nu, atvainojiet par izteicienu, esam neprātīgi. Vai jūs atcerieties, ja esiet lasījuši Bībeli, Jēzus iekāpa, atnāca pie Jāņa, Jānis viņu nokristīja Jardānē, viņš izkāpa ārā, un tur viņam Dievu lūdot svētais garus, viņu nolaidās.
Nav jau runa par ko citu, ir runa pat par to, ka viņš bija dzimis no Svētā Gara. Viņš bija kristīts, un viņš bija saņēmis Svētā Gara kristību, ko apliecināja tēvs, nāca kā balodis. Un kas notiek tālāk? Pēkšņi parādījās kārdināšanas. 40 dienas tuksnesī, un tikai tādu pārbaudīšanu, tikai tādu pārbaudīšanu, vai tas tā ir vai nav. Tā kā man kāds cilvēks teica, es jau gribu pārbaudīt, vai es tiešām esmu brīvs. Viņš iet iekšā krogā, kur dzer, pārbaudīt, vai ir brīvs vai nav. Tad citu, es zinu kā cilvēku, kuru viņa radinieks ievieda Ventspilī krogu, īstā jūrnieku krogu, un viņš bija kādreiz tur dzērs, viņš iegāja iekšā, viņam palīk slikt, viņš izgāja, viņš man paliek slikt, ved man ārā. Ejam ārā, man slikt paliek. Viņš bija reāli brīvs, bet es ieteiktu nepārbaudīt, jo ko Sātans teica Jēzum? Jā, tu esi Dieva dēls, tev maiz 40 dienas nesēc, re, paņem šito te akmentiņu skaistu uztais par maizi, uzēd, nu, būs labi. Nē, cilvēks nedzīvo no maizes vien. Tāpēc, ko es vēlos sacīt, mēs esam jauns radījums Jēzu Kristu. Bet mūsu dzīve nāk iekšā pārbaudījumu. Smagi, grūti pārbaudījumu, Dievs pieļauj to, lai redzētu, vai mēs pastāvēsim. Un tev ir jāsaka skaidri un gaiši, atkāpies Sātan, ka Jēzus teica, atkāpies Sātan. Tev ir tiesības to teikt, jo tu esi jauns radījums Jēzu Kristu, un tev nav vajadzība vairs uzklausīt Sātanu. Viņš vēlās, lai tu atgriezies iepriekšējā situācijā un visu mūžu mocies, kā tu nekā netiek galā ar savu veco raksturu, veco dzīvi. Bībelē rakstīts, nonāvējiet. Tas nenozīmē, ka tu tagad pamazām viņi darbojies. Nē, tur ir skaidrs. Un nekas jūs vairs nesaista. Tātad tas ir ļoti svarīgi un nopietni. Kāpēc? Tāpat ir ļoti liela problēma. Mēs lūdzam, nevaram saprast, mēs taču esam kristīti, mēs esam Svētā Gara kristīti, mēs mēlēs runājam un daudz citas lietas. Un Jēkabs saka tā, jūs lūdzat, bet nedabūjāt, tāpēc, ka ļaunām sirdīm lūdzat. Nu, šausmīgi. Man liekas, ka man viss kārtībā 100 punkti, bet beigās iznāk, nu nekā, es ne. Un ne jau vienmēr mēs uz lūkšanu esaļamam atbildi tāpēc, ka ļaunām sirdīm. Bet es vienmēr esmu iesteicis un iesāku, pirms jūs lūdziet, pārbaudiet savas attiecības ar Dievu. Es kādreiz dienai armijā, mums bija tāds radiostacijas, un tās bija tāds jocīgs, reizēm vajag dzirdēt, nu reizēm nē. Un tad viens ar otru sarunāja, tu dzirdi mani. Dievs vienmēr dzird mūs, bet tikai grēki var būt kā traucējumi tam, kā tu nesaņem. Jo šeit Jēkabs saka, jūs lūdzat, jo, nu, tāpēc, ka ar ļaunām sirdīm lūdzat, jūs nesaņemiet. Tam ir liela nozīme, bet vēl ko es vēlos teikt, kā no šīm visām lietām vaļā tikt? Pirmkārt, apzināties un ticēt tai grāmatai, ko sauc Bībele, jeb svētie raksti. Ticēt tam, ka Dievs ir tas, kas maina mūs. Dievs ir tas, kas pārveido mūs caur sava dēla nopelnu. Bet mums ir jāļaujās, lai Dievs to dara. Un kas tad notiek? Bībele rakstīts. Tuvojieties Dievam, stāviet pretī velnam. Nu, jā, viņš manā sirdī un visādi gudri runājam, bet paklausies. Ja ir rakstīts, tuvojieties Dievam, stāviet pretī velnam, tad padomājiet par to, ko tas nozīmē. Tas nozīmē to, ka tev tās attiecības ar Dievu nav pareizas, ka velns tev uzbrūk. Bet tu ej pie Dieva, tuvojies Dievam, stāvi velnam pretī. Daudzkārt man ir gadījies par šo lietu runāt arī pavisam nesen pagājušā nedēļā. Es runāju ar kādu cilvēku runāju par šo jautājumu. Stāviet velnam pretī. Jā, bet viņš ir stiprs, viņš ir briesmīgs, viņš ir lauva. Bībele rakstīts, Sātans rūc kā lauva. Viņš nav lauva.
Lauva ir no Jūda arī Jēzus Kristus. Tāpēc, ja tu gribi glābties no Sātana uzbrukumiem, tad es tevi iesāku tuvoties Dievam. Tuvoties Dievam. Tad, kad tu būsi pie Dieva, ar Dievu kopā, tad tas Sātans, ja Belcebuls saucīt, kā viņu gribat, viņš sapratīs, ka šim cilvēkam ir aizstāvis, kuru viņš nevar paveikt, uzvarēt. Tas ir Jēzus Kristus. Un ja mēs izsūdzam savus grēkus, tad viņš pat mūs vairs nevar apvainot. Es tā kādreiz tādu interesantu, es padomāju, pasapņojos, kā tas ir, piemēram, jūs esat pie Dieva Jēzus Kristu kopā, un Sātans nāk un apvaino un saka, šis cilvēks darīt tā, un ko tu viņu aizsargā. Un Jēzus saka, manā sarakstā nav neviena viņa grēka. Vai tiešām? Tiešām. Tikai tāpēc, ja tu nožēlosi, ja tu teiksi, Tēvs, piedod, Jēzus vārdā, piedod, un tu atstāsi grēku. Jeb kā apustuls Pāvils saka, atvainojiet Pēters saka, nožēlojiet savus grēkus, atstājiet, nožēlojiet, pārtrauciet grēkot. Jeb kā Jēzus kādā, savukādu pravietu saka, pārtrauciet savus ļaunus darbus, un tad nāc un tiesāsimies. Un tad nāc. Tas ir, mēs ir lasījam ļaunas domas. Slepkavības, laulības, pārkāpšana, nešķīstības, zādzība, nepatiesa liecība, zaimi. Un tagad, ja mēs paietu tālāk mazlietiņ uz to, ko sauc par apustuli Jēkabu. Apustulis Jēkabs, viņš arī ļoti strikti runā, un te ir tā rakstvietā, tajā trešā nodaļā, tad nu padoties Dievam stājieties pretī vēlnam, un viņš bēgs no jums. Tuvojieties Dievam, tad viņš tuvosies jums, šķīstiet rokas, grēcinieki, un skaidrojiet šaubīgas sirdis. Nu, vai jūs dzirdējāt? Tuvojieties Dievam. Un kas te notiek tālāk? Gribu jums sacīt tā. Tad notiek kaut kas tāds, kad romiešiem 5. nodaļā, 5. pantā mēs varam lasīt. Mūsu sirdīs tiek izlieta mīlestība caur svēto garu. Tad vairs mums nav tas, kas skan te pavisam cits, vai ne? Nu, no sirds iziet tas un tas. Bet ja tavā sirdī ir izlieta mīlestība, tad no tās nāk sāra mīlestība. Tad nebūs tas, ko Jēkabs saka par to, kas nāk, bet ja jums sirdī rūpta skaudība un ķilda, tad nelielieties un nemelojiet pret patiesību. Tā gudrība nav no debesīm, bet no zemes nākoša, no dabas, no Sātana. Un tālāk, ja mūsu sirdī ienāks svētais gars, viņš mūs piepildīs ar savu žēlestību, un viņš piepildīs mūs ar savu mīlestību. Tad ir rakstīts tā. Tā gudrība, kas nāk no augšienes, vispirms ir šķīsta, tīra, tad vien mīlīga, lēnīga, paklausīga, pilna žēlastības un laba augļu, taisnīga bez liekulības. Bet taisnības augļas mierā to apsēts tiem, kas mieru tur. Tā ir milzīga starpība. Pie tā tu un es mēs varam nonākt, tad, kad mēs ejam pie Dieva. Tad, kad mēs iztīram savu sirdi. Jūs varat iedomāties, ka Dievs jau neliks jūsu sirdi šo mīlestību tajā reizē, kad jūsu sirds kambarī pilna ar visādiem nederīgām lietām, skaudību, ļaunumu, jeb kā te tas Jēkabs saka. Saka skaudība, cildes, tad nelielieties, nemelojiet pēc patiesību. Viņš tur neko, viņš tikai vienu lietu darīs. Jā, tu teiksi, kungs, šķīsti manu sirdi. Viņš to šķīstīs. Amen. Viņš to tīrīs un darīs pilnīgi brīvu. Amen. Un tad ir tas, ko es šeit lasīju. Tad nāk tā gudrība no augšienes. Vispirms šķīsta, tad miermīlīga, lēnīga, paklausīga, pilna žēlastības un laba augļu. Taisnīga bez liekulības.
cik daudz reizes man ir nācies sastāties ar cilvēkiem. Man jāsaka tā, lielāko tiesa tie ir jau cilvēki, kuri, nu ne visi, bet viena daļa tādu, kur jau ilgus gadus ir kristieši. Un tad kādreiz man kāds teica, cik gadus jau viņš kristiets, bet pils kā rūgumpots. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš ir aizmirstis, ka viņš ir šķīstīts no grēkiem. Viņš ir aizmirstis. Neaizmirsti to. Ik dienas Dieva žēlastība atjaunojas. Tāpēc es gribētu teikt, dargais klausītāji, esi ļoti uzmanīgs. Esi ļoti uzmanīgs, jā. Te ir tas, ka mēs ejam Jēkaba 3.17, un es vēl varētu izlasīt jums kādu rakstu vietu. Tas ir, esam izlasīt to, tas ir par šo gudrību. Vai tu vēlies būt laimīgs? Vai tu vēlies dzīvo tādu dzīvi, par kuru, kurā tu varētu teikt, nāc, kungs Jēzu. Nāc, kungs Jēzu. Nevajag tikai tā, bet varētu pateikt, nāc, kungs Jēzu, jo tu zini, ka tevi sirds tīra. Dieva gars dos liecību tev par to, ka tavs sirds tīra, ka tā ir brīva. Lai nav tā, ka farisejiem, kuri ārēji rādījās, arī fariseju darīšanas bija tāds, viņiem bija speciālas drēves, un tad uz drēbēm viņu šuj virsū baušļus, baušļus pie pieres bija tādi, es redzēju, un tad biju, kad biju tajā Jeruzālēmē, tur stāvēju pie raudu mūra vīra tādam, ādas maisiņiem uz kastītēm. Kastītēm pie galvas, kur ir baušļi, ņem tos pie savas pieres. Es gribēju teikt, draudzi, neņem pie pieres, bet ņem tos savā sirdī, lai šie baušļi, kā citā vietā ir rakstīts, ka šie baušļi nav rakstīti uz akmens plāksnēm, bet rakstīti tavā sirdī. Tad tu uzvarēsi, tad tu pastāvēsi, tad tava lūkšana tiks uzklausītā, ja tu lūksi pēc Dieva prāta. Un es domāju, ka tad, kad tu esi sastāpies ar Dievu un Kristus gars mājo tevi, tad tas būs. Jo tas ir svarīgi. Kā Dievs to panāks? Es vēlreiz teikšu. Galatiešiem 4:6 ir rakstīts. Sūtīdam sava dēla garu mūsu sirdīs. Viņš to panāk tā, ne jau tā, ka nu, mēs te tagad esam, mēs te tuvosimies, un nu būs, un tagad mēs izglābsimies, tad mēs spiedīsim roku. Paldies Tev, Jēzu, paldies Tev par to, ka Tu mani paglābi šoreiz, tagad Tu esi brīvs līdz nākamā reizei. Nē, Dievs vēlās būt ar Tevi ikdienas saskarē, ikdienas kopā, un Viņš vēlās vēl vairāk, Viņš vēlās, kā galatiešiem rakstīts, 4:6, sūtīt savu garu tavā sirdī. Tad nebūs tās ļaunās lietas, par ko Jēzus runā Matejā, Lūkasā, par ko šeit, par ko apustuls Pāvils runā vēstulē galatiešiem, bet miesas darbi ir, tad viņa nebūs. Un tad arī nebūs tas, par ko mēs šeit lasam Jēkaba 3. Nodaļā. Lai Dievs jums katram vienam palīdz, es nerunāju to, ka es būtu jau to visu sasniedzis, bet ejot dzīves laikam, gadiem, es varu pateikt vienu. Varbūt liksies savādi, tagad diezgan daudz jau to manu grāmatu arī salasījušies un stāstu un domā un grozās. Gribu jums teikt vienu lietu. Kad tas notiek? Tas notiek tad, kad tavā sirdī ir, es teikšu tā, izmēsts viss ārā. Neīstais. Pat tas, kā ķēniņš Dāvids saka, pat tas, kas liekas ļauns. Un tad jābūt ļoti uzmanīgam. Vēlas cenšās izdarīt visu iespējamo, lai tevi apzaktu, lai Dievs teiktu, nu, draudziņ, tev tur citi krāmi radušies sirdī. Manam garam vairs nav pilnīga brīvība. Lai Dievs mums palīdz, ka mēs katrs viens miklētu gūt tīru, brīvu sirdi, nevis pēc tradīcijas. Pēc tradīcijas tas, mums tas pēc tradīcijas nav nekas. Mums pēc tradīcijas nav nekas. Nē, ne pēc tradīcijas, bet pēc brīnišķīgā Dieva vārda.
es vēlreiz atkārtoju, ir labas tradīcijas, patīkams. Un ir tradīcijas, kuros mūs svēt prom no Dieva, jeb no Dieva vārda. Lai Dievs jūs svētī. Amen. Amen. Mēs esam aicināti pie tā kunga galda. Un viens bauslis, kas mums ir dots 1. Korintiešu vēstulē 11. Nodaļā 28, ir bauslis, lai cilvēks pats sev pārbauda. Ir teikts, bet lai cilvēks pats sev pārbauda un tā, lai viņš ēd no šīs maizes, un dzer no šī biķera. Amen, tas ir tā kunga vārds. Un esmu skatījies šo vārdu pārbaudīt. Tas ir oriģināla tekstā dokimazo. Un tā galvenā doma ir pārbaudīt, testēt, pārliecināties, vai kaut kas ir gana vērts, vai kaut kas ir
tik vērts, cik tiek teikts, ka tas ir tā vērts. Un kā atļaujiet man kādu līdzību pateikt par pārbaudīšanu, kā piemēram pārbaudi jaunos markas telefonus. Es esmu redzējis tādas video uzņēmumus, kur kādas ļoti labas firmas telefoni tiek testēti ar dažādām lietām, jo viņi ir izreklamēti kā ārkārtīgi neparasti, tādi, ka ugunī nedeg, ūdenī neslīkst, skāba viņus neņem, pret triecieniem ļoti izturīgi. Un tādā veidā daži cilvēki ir uzņēmušies, tad paskatīsimies tagad, vai nepaņemsim dažus instrumentus rokā, paņemsim dažus, tagad ieliksim augstumā, ledusskapjā, saldētavā, ieliksim pēc tam cepeškrāsnī, paņemsim kaut kādus skrāpekļus, kas ir ar cietības pakāpi, tur tādu un tādu, un tad interesanti, jā, un tad kas tur nāk ārā, jā, tur arī, kas saka, pametīsim no kaut kāda pirmā stāva, jā, tad no otrā, un tad no trešā, un ļoti bieži ir tā, ka nu, kad tikai daži modeļi tiešām, es esmu redzējis to pie nažiem, pie telefoniem, pie datoriem, kad daži modeļi, jā, ir tādi, kuras izņem ārā no cepeškrāsnes, viņš vēl kūp, bet tad atver vaļā, ieslēdz, viņš vēl ļaujās ieslēgties, un ja nesaudzē savus pirkstus, ka viņi ir nu, uz karsta, vai ne, tad var vēl pat pastrādāt uz tādu. Nu, kaut kas fenomenāls, ja kaut ko tādu var dabūt gatavu, pacepināt kādu cepeškrāsti un tad aizvien vēl nu, nepazaudēt tās funkcionalitātes, kas ir. Pārnestā nozīmē, arī cilvēks tiek pārbaudīts, un tā ir rakstīts Zalmana pamācības 27.21. Kausējamais katls sudrabam, kausējamā krāsna zeltam, bet vīrs tiek novērtēts pēc sava darba. Tātad ņem kā gribi, vienmēr kāds tiks novērtēts, ja dzīvē tas izpaudīsies, kā no tā, kas cilvēks ir, nāk ārā kaut kāds darbs, kaut kāds rezultāts nāk ārā tāds vai cits, bet nevar viens ilgstoši turēt sevī kaut ko, kas kaut kad nenāk ārā. Tas vienmēr tā ir. Tāpēc arī ir draudze vajadzīga, tāpēc ir vajadzīgs arī labs kolektīvs, un kur cilvēks ir vienmēr arī nu, no ārpuses arī nedaudz uzpasēts. Un, kad mēs redzam, ka kaut kas nāk ārā tāds neriktīgs, tad mēs varam teikt, jā, nu, kas tie pa dūmiem tādi, kas tavā istabā tur ir, kas tur deg, tev pasaki. Tā kā mēs varam palīdzēt cilvēkam. Jā, problēma ir tāda, ka kad jau minētās lietas, jau ko brāļi minēja, tagad Jānis minēja par farizeismu un par liekulību pirmkārt. Un tas ir tas tā tendence, kas ir cilvēkā turēt apslēptībā kaut ko. Un tās ir tradīcijas, pieksim, pēc tradīcijas cilvēks labi uzvedās saskaņā tradīciju, viņš var pat iet uz baznīcu, un ja nekas tāds nenotiek, tāds gruntīgs, nekas tāds traumējošs vai no sliedēm izsitošs, tad cilvēks var likties pats sev savās acīs un arī citiem tīri pieņemams, un varētu teikt, tā viss ir kārtībā, ir priekšzīmīgs kristietis. Redziet, pietiek kaut kam notikt. Ja? Kausējamā krāsns, kausējamais tīģelis, katls,
Un tad mēs redzam, ka tajā katlā ir ne tikai tīrs zelts, bet ir arī piemaisījumi, kur tad nāk uz augšu. Un sāk izpausties kaut kāds darbs, kas nu, tā kā nesakrīt ar cilvēku statusu, ar viņu stāvokli. Jā, un vislabākais jau, ka tu pats tiec ar to galā, ka tu pats vari pārbaudīt sevi un tikt pie skaidrības un nožēlot grēks, kā jau teikts, lai nekāds netīrums nav iekšā. Bet cilvēks nerēt arī to pats pat neizdara un citiem arī jānāk talkā ir. Tātad ir lietas, ar kurām cilvēks ir vispār lietas tiek pārbaudītas un arī cilvēks tiek pārbaudīts. Piemēram, nu, uguns tā ir viena no klasiskākām tādām Bībeles tēmām, ka uguns, piemēram, pārbauda labus materiālus un sliktus materiālus, ja, kas ir zelts, kas ir dārgakmeņi un kas tad ir sienas salms, es ātri sadeg un nekā tur pāri nepaliek. Un ar uguni tiek testēts, pārbaudīts. Un pārnestā nozīmē uguns, jā, lai arī ir sātan izraisīts, bet Dievu lietošanā arī viņš ir. Un tad nozīmē, kad uguns tev sāk karsēt, tātad apstākļi cilvēki, jā, es nemaz nerunāju par vajāšanām, kas var notikt. Vai? Nevienmēr ir tā, kad viņš slavē Dievu un saka, viņš man deva, viņš man ņēma, slavēts lai viņu vārds. Un nevienmēr ir tā, ka viņš ir pateicīgs par visu. Jo viņam cilvēkam, modernājiem ir sevišķi cilvēkam, tādam izlaidušamies cilvēkam, egoistiskam cilvēkam. Viņš, kad tiek testēts ar uguni, viņš sāk zaudēt prātu brīžiem pat. Viņš sāk būt nevaldāms un tad viņš arī pārmet dzīvei un apstākļiem un kā tā var būt un kā tā drīkst. Vai ne? Es meklēju taisnību, es viņu nekur nevaru atrast, pēc tam es meklēju nervu zāles, pēc tam es saku tā, visu dzīve ir sabeigta. Kāds man tas un tas vai tas man sabeidz dzīvi. Un te ir jāsaka tā, viens godīgs kristietis teiks, nu, mana dvēsele netur karstumu, kungs, apžēlojies. Un lieta, redziet, ir kāda, ka, ja tu laimes laikos nogursti, tad arī tavs spēks bēdu laikā būs neizturīgs, sakām vārdu 24. nodaļa, 10. pāns. Tātad bieži vien tās lietiņas, kas mums tā notraumē, viņas nemaz nav tik lielas, ir tik būtiskas, bet mēs jau tās uztveram kā ārkārtīgi nopietnas, pārāk nopietnas, bet ja tas tagad tā ir, tad kā tas būs kādā tiešām nopietnā situācijā? Laiks pārbaudīt, laiks izdarīt secinājumu, tāpēc mēs šeit esam, tāpēc mēs esam pie kunga galda. Kādas lietas pārbauda arī ūdenī? Tā tad ir uguns pārbaudas, ir ūdens pārbaudas. Nu, es tikai vienu tādu ļoti klasisku nosaukšu psalmā 18. 5 līdz 7. Tur ir teikts, nāves bangas man vēlās virsū, iznīcības straumas man biedē, elles valgi jau tinās ap mani. Nāvs cilpas man žņaudz. Tātad tur ir iznīcības straumas, kas ir arī kā nevaldām plūdi, bet pārnestā nozīmē tur ir runāts par Beliāla straumēm. Jā, tas pats Belcebuls vien ir, bet bišķi citādāks locījums. Beliāla straumas, tas nozīmē cilvēku uzbrukumu plūdi, vārdu plūdi, kuros grib nogremdēt, tieši tāpat kā sātans palaidīs pūķis, palaidīs sievai
aiz muguras viņi bēgs tuksnesī ar spārniem, bet viņai palaidīs ūdenis pakaļ, bet tas ūdens nespēs viņu gremdēt. Tad ir tāda veida straumas, kas grib cilvēku, kristieti, burtiski iznīcināt. Jā, lietas ir, ar kurām pārbauda ar uguni, ar ūdeni. Es teiktu, vēl zem spiediena pārbauda cilvēkus. Kāds ir ļoti farizējs kārtīgs. Viņš ir tāds, iemācītu labu uzvedību un neko nepateiks sliktu. Bet pietiek palikt zem spiediena. Tas nozīmē grūtāk apstākļi, kaut kas ir steidzīgi jādara, kaut kas ir tāds, kas iet pār pa normu. Ja? Un kas parādās? Mēs redzam, kristieši sāk liekt. Es redzēju, arī tāds nožēlojums sāns. Viņš netur vairāk, netur spiedienu. Zem spiedienu palikts, netur vairāk. Un tad es tādu, kad Jānis runāja to rakstu vietu, man ienāca prātā tāda doma, tātad no Mateja evaņģēlija 15. Nodaļas, kur runāts ir par sirdi. Ja? No sirds iziet ļaunas domas, slepkavība, laulības pārkāpšana, nešķīstība, zādzība, nepatiesa liecība, zaimi, tas viss sagāna cilvēku. Un ja tagad šī sirds, viņa ir tā kā sūklis, ja? Viņa ir piesūkusies. Es runāju ne pa jauno sirdi, pa veco sirdi, protams. Bet nu, ir jāuzmanās, tā vecā sirds mīl arī sev pieteikt brīžiem. Un tad, kas sūklis ir tāds. Un sūklis viņš var... Es atceros kā skolā, nu, viņš ir pilns ar ūdeni, ja, bet viņš tur stāv. Viņš varbūt mazliet nopil, bet tā jau viņš stāv uz tās tāfeles. Un tad, kad skolotāji vajag nomazgāt tāfeli, viņi nomazgā, ja, tad tas sūklis ir piesūcies. Bet tagad vienreiz sanāca kaut kāds mums kautiņš tai klases teltā, un tad kāds ņēma sūkli vai ne, un tad viss tas krītainais ūdens tā, vai ne, sāka pamatīgi tecēt viņam gar rokām, un viss bija slapš riņķi apkārt. Ko nozīmē, ka paliek zem spiediena tāda sirdi, kas ir farizeiski noslēpta, ar tā kā balsināts kaps, cilvēki iet pār un skatās, cik skaisti, bet... Lūk, pārbaude ar spiedienu netiek izturēta, un tajos apstākļos, grūtākos apstākļos nāk ārā bagātība. Tiksim, tur tek notek šis krītainais ūdens, šis netīrais ūdens, un diemžēl arī skādē arī tad draudzē, skādē sabiedrībā cilvēkiem. Ja tad vēl ar daudzām citām lietām cilvēks var būt pārbaudīts. Šī dzīve ir pilna ar pārbaudījumiem un ar eksāmeniem. Piemēram, labā nozīmē var teikt apustuls Pāvils, tas apustuls Jānis saskaņā ar tradīciju tika pārbaudīts ar verdošu eļu, ar vārotu eļu, kurā viņi iesēdināja. Un eļu viņi neņēma. Tāpēc viņu aizsūtīja uz trimdu vienkārši. Cik labi ir, un cik labi būtu, ja tādas vārošas lietas, karstas lietas, kuras arī pūķis izdveš, met mums virsū, ka tās nepadara mūs par nikniem, par ļauniem tādiem, ka mēs gribam tad kā atriepties un sist pretī no tādu pašu, bet ka mēs paliekam, kā jau Jānis ar teica, ar mīlestības. Piepildīt mīlestību cilvēkā ir, viņš nereaģē, viņš ir pārdabiskā veidā, viņš gribēs reaģēt ar mīlestību. Tiksim, tas ir nenormāli, bet viņš reaģēs ne tā kā viens ar netīrību pilns sūklis. Bet ja viņš ir piedzimis no augšienes, tad lūk, te tas sūklis, lai izpaužās tajā, ka tā mīlestība vēl bagātīga, ka tā eļa vēl tā kārā, zem preses,
ka paliek olīvas, no viņām nāk svēta lieta, eļa, kur liek pēc tam arī pat menorā gaismeklī liek un lieto, lieto dievkalpojumā. Ar daudzām lietām šajā dzīvē mēs tiekam pārbaudīti. Piemēram, vēl ar ķērāju cilpu, ar iznīcinātāju mēri, kas tumsā lien, ar sērgu, kas pusdienā nomaitā, ar nedienām. Tas no 91. psalmes visu tos citēju. Un ar jaunām lauvām un odzēm. Tas, kas tur uzskaitīts. Ar to visu mēs tiekam pārbaudīti bagātīgi. Bagātīgi. Kāds darbs nāk ārā? Kas izpaužās? Bailes, depresija, trakums, dusmas nenormāls. Mēs tiekam spiest, ne eļļa vairāk nāk ārā. Jo vairāk spiež, jo vairāk eļļa. Lai Dievs dot, lai Dievs palīdz. Jo... Visam tam ir tāda jēga, kā rakst Pāvils 2. Korintiešu 6, 4 līdz 10, viņš saka, bet visās lietās mēs parādāmies kā Dieva kalpi, lielā pacietībā, bēdās, darba grūtībās, bailēs, sitienos, cietumā, uztraukumā, grūtā darbā, bezmiega naktīs, pastāties, viss spiediev, viss zempreses, viss grūtībās, badā. Šķīstībā, atziņā, lēnprātībā, svētajā garā, neviltotā mīlestībā, patiesības vārdā, Dieva spēkā, ar taisnības ieročiem, pa labu un pa kreisi, ar godu un ar negodu, ar slavu un ar neslavu, kā viltnieku un tomēr patiesīgi, kā nepazīstam un tomēr pazīstam, kā mirēju un redz, mēs dzīvojam, kā pārmācīti un tomēr nenonāvēti, kā noskumuši, bet vienmēr priecīgi, kā nabagi. Bet kas dara daudz bagātus, kā tāda, kam nav nenieka, un kam tomēr ir visas lietas. Slavu Dievam, kāds brīnums kristīgajā dzīvē. Kā tas ir, ka visos šajos uguņos, ūdeņos, spiedienos, lauvās, mēros, mēs parādāmies, kā... Visās lietās parādāmies kā Dieva kalpi. Es to vēlu sev, es to vēlu katram no mums, visiem klausītājiem. Es esmu gājis cauri padomju armijai. Nu, ne jau es vienīgais, te ir kāds, kas vēl agrāk ir bijuši. Un tad es saku tā, neko nevar iedomāties vairāk spiedīgākā pirmo pusgadu normālā padomju armijā. Tā bija klopēšanās, nu, ne jau es skāvos, protams, ka ar kristietis bet piedzīvot, vai ne, ka tas, kad atskan no rītiem sešos šis bļāviens rota pad joma, ne, rota ceļās augšā, tad sākās traka nediena, nekas vairāk kā tikai traks, viss ir traks. Un tad, jā, lai ļoti nepatīkam, jā, ne, un tu labāk gribētu neiet nekad cauri šādiem apstākļiem, bet tev ir jāiet, un tu tur esi, un tagad visās lietās izpausties tomēr kā Dieva kalpam, un nevis kā vienam no pārējiem. Tāpēc mēs kā līdzstrādnieki jūs pamācam, lai Dieva žēlastība nebūtu veltīga saņēmta 2. Korintiešu 6. 1. Visos šajos eksāmenos, kuros Dievs palīdz mums pārbaudīt sevi. Viņš mums nāk talkā ar ļoti daudziem veidiem, kuros mēs redzam, tad ir kāpts uz grābekļu. Un vienā lietā vai pat vairākās es visu laiku kāpju uz tā paša grābekļa. Bum, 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 bum. Ko tas nozīmē? Neturu triecienus. Neturu. Un tāpēc, ja mēs to tā redzam, tad mums atkal jālieto šis vārds no Proverbiem 24.10, ja tu laimes laikos nogurs, tad tavs spēks bēdu laikā būs neizturīgs. Tāpēc, kungs,
Mēs nākam pie tevis ar lūkšanu. Jā, Dievs. Mēs nākam pēc saugdami, brēgdami pēc žēlastības, bagātas žēlastības, lai mēs varētu būt pilni, piepildīti līdz malām ar tavu mīlestību. Un kad nebūtu mūsos neviena kripatiņa no lepnām iedomām, no farizejiskām attieksmēm, no šādiem aplamiem pieņēmumiem, kad mēs skatītos uz sevi, sistu sev pa plecu un teiktu, jā, man šis ceļš patīk, bet beigās tas tomēr nebūs labs ceļš. Ka mēs varam būt izglābt kungs no šādiem aplamiem vērtējumiem arī par sevi, un ka mēs tavā gaismā redzam gaismu, kungs arī izglāba mūs no personīgā lepnuma un no maldu mācībām, kas liek likt mums dzīvot tādos maldīgos pieņēmumos par sevīm, par citiem. Jā, kungs, svētī, ka šajā laikā mēs varam pieņemt tavu vakarēdienu ar labumu, ar vērtību priekš savas garīgās dzīves, par stiprinājumu, par spēku, par veselību, par dziedināšanu. Kungs, jo mēs apzināmies savus trūkums, jo daudzos eksāmenos, kuriem ejam cauri, neredzam, ka tas vēl būtu pilnīgs stāvoklis. Diešām, kungs, krītam cauri eksāmenos. Tāpēc šķīstī no visa tā, kas nav bijis pareizs, domās, vārdos un darbos, kur tīši un netīši kaut kas ir darīts, kas tavu garu apbēdina. To mēs tev lūdzam Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Un mēs lasīsim iestādīšanas vārdus 1. Korintiešu 11. nodaļā 23 līdz 29. Jo no tā kunga es esmu saņēmis, ko arī jums mācīja, ka tas kungs tanī naktī, kad tas tapa nodots, ņēma maizi, pateicās, pārlauz un sacīja, ņemiet ēdi. Tā ir mana miesa, kas par jums to dot, to dariet mani pieminēdam. Tāpat arī biķeri pēc vakarēdiena un sacīja, šis biķers ir jaunā derība manās asinīs. To dariet, cikārt jūs to dzerat, mani pieminēdam. Un cikārt jūs no šīs maizes sēdat un no šī biķera dzerat, pasludiniet tā kunga nāvu tie, kams viņš nāk. Svētī kungs, ka varam cienīgi pieņemt vakarēdienu, pārbaudījuši sevi, arī nolikdam pie tavām kājām visu savus nebūšanas, visu savus izkrišanas. Un kad pienāk tas brīdis un tas laiks, ka mēs varam nokārtot visus eksāmenus sekmīgi un būt tavā priekšā nevis tā kā nokaunējušies, bet ar priecīgu vaigu. Lūksim visu kopā, kā mūsu kungs to ir mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļaunā, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Mana rota, dārgums mans, man tavs vārds tik brīnišķiskā. Vārds, kas pāri visiem vārdiem celts. Tavās dārgajā asinīs esmu izglābts, esmu darīts dzīvs. Man nav svarīgs ne sudraps,
un nezāc. Esi slavēts, svētais Jēzus, Jēzu Kristu, Dieva dēls, visa slava, gods un spēks, un vara tev pieder mūžīgi. Dzīvības maksu tu maksāji, mūsu vainas uz sevi paņēmi. Svēts un taisnīgs par mums tu nomīri. Pēc krusta nāves ellē nokāpīt, trešā dienā no kapa uzcēlījās un pie tēva labās rokās apsēdījās. Esi slavēts, svētais Jēzus, Jēzu Kristu, Dieva dēls, visa slava, gods un spēks, un vara pieder mūžīgi. Tu, kas kalnus pārcelt spēj, tu, kas vētrai apklūst liets, tava slava nekad neapsīk. Tava vara nekad nebeigsies. Tu, kas kalnus pārcelt spēj, tu, kas vētrai apklūst liets, tava slava nekad neapsīk. Tava vara nekad nebeigsies. Esi slavēts, svētais Jēzus, Jēzu Kristu, Dieva dēls, visa slava, gods un spēks, un vara. Slavu mūsu kungam, slavu mūsu kungam. Cik brīnišķīgi būt pie galda, kur ne tikai mēs esam, bet kungu kungs un ķēniņu ķēniņši. Tā ir žēlastība. Un mēs daudzkārt varbūt noskumstam, daudzkārt pārdzīvojam par to, ko Juris sacīja par šiem pārbaudījumu brīžiem, kad tiekam spiest kā olīvas, un ne tikai kā olīvas, bet atcerēsimies to. Nu pat dziedāja Valdis Endzis Šodoks. Mūsu kungs ir spējīgs pārcelt kalnus. Mūsu kungs ir spējīgs apklusināt vētras. Ne tikai tās vētras, kas dabā, ne tikai tos kalnus pārcelt, kas dabā, ko viņš ir atzījis, bet arī manus un tavus kalnus, kas šobrīd mums liekas kā kalni, kādas problēmas, kādas vētras, caur kurām mums ir jāiet cauri.
viņš ir kunga kungs. Ja mēs paļaujamies uz viņu, tad viņš ir uzticams un taisnis. Viņam atliek tikai pateikt dažus vārdus. Klusu, mierā. Cik labi ir būt ar dzīvo Dievu pie viņa galda. Un ziniet, vēl vairāk. Šis ir tikai tāds mēģinājums, jeb treniņš, kad mēs būsim pie tā kunga galda, pie brīnišķīgā kāzu galda, tur augšā debesīs, kāda tā ir žēlstība. Tad nu topiet saprātīgi un modri Dievu lūk. Pirmā vēstulē Tesaloniciešiem 5. Nodaļā ir rakstīta tādu vārdu. Negulēsim kā pārējie. Pasauli mūs mēģina iemidzināt. Sātans mēģina iemidzināt. Mums ir atgādinājums. Negulēsim kā pārējie. Kas guļ, tas guļ naktī. Bet mēs... kas piederam dienai, tā kunga bērni, kas esam atpestīti caur viņa asinīm, mēs, kas piederam dienai, būsim skaidrā pārtā. Tepsimies ticības un mīlestības bruņās un uzliksim pestīšanas cerības bruņu cepuri. Tas mums pašiem ir jādara. Ticības un mīlestības bruņās un cepuri, kas ir pestīšanas cerības bruņu cepura. Jo Dievs, un miļie, tagad klausieties ļoti uzmanīgi. Pirmā vēstule Tesaloniciešiem 5. Nodaļa, 9. Pants. Jo Dievs mūs nav nolicis dusmībai. Jā, pārbaudījumiem, jā. Mēs ejam cauri un iesim varbūt vēl cauri, bet ne dusmībai. Lai mēs iegūtu pestīšanu caur mūsu kungu Jēzu Kristu, kas par mums ir miris, lai mēs kopā ar viņu dzīvotu vienalga, vai esam nomodā vai aizmiguši. Tāpēc iepriecinieties cits citu, kā jūs to jau tagad darāt. Lai slavēts tas kungs. Mēs priecājamies, mēs slavējam un pateicamies mūsu debes tēvam par to, kad atkal varējām būt šeit. Tā ir Dieva žēlstība. Mēs nezinām, vai pēc mēneša mēs varēsim būt šeit, bet ja tas kungs atļaus, un mēs paši būsim šeit, viņš nebūs mūs paņēmis projām, tad mēs tiksimies. Un varēsim slavēt to kungu. Bet tagad, līdz tai nākošajai reizē, kamēr mēs tiekamies šeit pie kunga galda, iepriecinās cits citu. Iepriecināsim. Un mēs varam iepriecināt ar tā kunga vārdu, ar tā kunga apsolījumu. Dievs mūs nav nolicis dusmībai, bet lai mēs iegūtu pestīšanu caur mūsu kungu Jēzu. Es esmu ļoti pateicīgs Dievam, kā mēs šodien varējām šeit būt. Jā. Un kad Dievs bija sagatavojis tādu interesantu lietu, ka mēs visi trīs par vienu lietu runājam, un tāpēc es vēlētos atgādināt tas, ko Ālis tikko lasīja. Dievs mūs nav sagatavojis, lai mēs ejam bojā, saviem vārdiem saku. Tas nozīmē, viņš šodien uz mums runā caur to, lai mēs pārbaudam savas sirdis, lai mēs izskatām tās, un tad, jo Dievs negrib, ka mēs bojējām. Tāpēc viņš mums ir šodien runājis, un es novēlu katram vienam klausītājam pārbaudīt sevi, būsim gatavi, lai nākošā reize, kad mēs nākam pie tā kunga galda, ja tas kungs vēlēs, mēs varētu slavēt un teikt viņu par žēlastību. Un tagad
mūsu kunga Jēzus Kristus žēlastība, Dieva tēva mīlestība un svētā gara sadraudzība ir un paliek ar mums visiem. Amen. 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 Sure.